Pagājušajā trešdienā Latvijas un Baltkrievijas pierobežā valdīja saspringta gaisotne, kā rezultātā tika pielietot arī brīdinājuma šāvieni. Kā ziņo valsts robežsardze 8. augustā, robežsargi robežas uzraudzības laikā Krāslavas novada Šķaunes pagastā konstatēja robežas nelikumīgas šķērsošanas pazīmes. Tika uzsākta pārkāpēja meklēšana, kurā iesaistījās kinologs ar dienesta suni. Troniškus ciema apkaimēm robežsargi pamanīja pārkāpējus, kuri nekavējoties mēģināja bēgt. Lai viņus aizturētu, robežsargiem nācās izmantot dienesta šaujamie ieročus un raidīt brīdinājumu šāvienu gaisā. Visi aizturētie robežu pārkāpēji tika nogādāti atpakaļ Baltkrievijas teritorijā. Tie bija 4 Indijas un 4 Irānas pilsoņi. Jāatzīmē, ka līdz 10. augustam, ieskaitot Augšdaugavas, Krāslavas, Lūdzas novadu un Daugavpilsvils pilsētas teritorijā, spēkā ir ārkārtas situācija. No rītdienas 11. augusta ārkārtas situācija tiks atcelta, un tā vietā pašvaldībās, kas robežojas ar Baltkrieviju, tiks ieviests pastiprināts robežu apsardzības režīms. Tas būs spēkā līdz 2024. Gada 10. Februārim. Šajā laikā valsts robežsardze turpinās pastiprināt uzraudzīt Latvijas-Baltkrievijas robežu, bet robežsargiem palīdzēs Nacionālie bruņotie spēki un valsts policija. Robežu apsardzības sistēma paredz īpašus darba apstākļus. Robežsargi un policijas darbinieki būs tiesīgi iekļūt neapdzīvotās telpās, to starp zemes gabalos, lai ārpus robežu šķērsošanas vietām atklātu personu, kas nelikumīgi šķērsojas valsts robežu, slēpšanās vietas vai valsts robežu šķērsojušo kravu slēpšanas vietas, lai novērstu apdraudējumu. Tāda pati atļauja tiks dota, lai iekļūtu dzīvojamās telpās, ja nav iespējams saņemt zemes gabala īpašnieka, valdītāja vai turētāja atļauju. Šajā laikā valsts robežsardzes un valsts policijas amatpersonām un darbiniekiem, kā arī valsts drošības dienesta amatpersonām un darbiniekiem, tiks izmaksāta piemaksa par darbu paaugstinātas bīstamības un stresa apstākļos līdz 50% apmērā no stundas algas likmes. Arī militāru personām tiks piemaksāta piemaksa līdz 50% no mēneša algas. Šogad mēģinot nelikumīgi šķērsot Latvijas un Baltkrievijas robežu, kopumā tika aizturēts 5461 cilvēks. No tiem 279 personām iekļūšana Latvijā tika atļauta humānu apsvērumu dēļ. Krišjānis Kariņš ir ierosinājis saglabāt pašreizējo valdību, ko veido jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionālā apvienība. Lai valdība strādātu dinamiskāk, valdības vadītājs plāno ierosināt, ka ārlietu ministrijas vadītāja amatā tiktu iecelts nacionālās apvienības pārstāvis Rihards Kols. Savukārt apvienotajam sarakstam tiks piedāvāts vadīt ekonomikas ministriju, bet jaunajai vienotībai vides un reģionālās attīstības ministriju. Līdz ar to notiks ministriju rotācija starp valdības partneriem, jo pašlaik jaunā vienotība vada ārlietu ministriju Nacionālā apvienība ekonomikas ministriju, bet apvienotais saraksts vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Ja Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts atteiksies no šī priekšlikuma, Kariņš būs gatavs sākt sarunas par jaunas valdības veidošanu ar progresīvajiem un zaļo un zemnieku savienību. Decembrī tiks pārskatīti jaunie elektroenerģijas sadales tarifi, kas šokēja Latvijas iedzīvotājus. Tas kļuva zināms pēc ministru prezidenta Krišjāna Kariņa un sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas vadības tikšanās. Premjers uzsvēra, ka regulators izvērtējot sabiedrisko pakalpojumu tarifus, atrodas starp valsts monopolu un sabiedrību, un tam ir jāizstāv patērētāju intereses. Pēc Kariņa domām ir nepieņemami, ka sadales tarifus paredzēts pārskatīt tikai reizi pusotrā gadā, kamēr iedzīvotāji atgūstas no paaugstināto elektrības rēķinu saņemšanas. Regulators turpina apgalvot, ka jaunie sadales tarifi atspoguļo reālās elektroenerģijas jaudas un sadales uzturēšanas izmaksas. Kā jau iepriekš tika ziņots, Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkēvičs 9. augustā pēc tikšanās ar ministru prezidentu Krišjāni Kariņu paziņoja, ka jaunie elektroenerģijas sadales tarifi viņam nešķiet ne samērīgi, ne saprātīgi, ne pamatoti. Pēc prezidenta domām sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija nav pietiekami labi pildījusi savas funkcijas, un lēmums par jaunajiem tarifiem būtu jāpārskata. Atgādināšu, ka šā gada 1. Jūlijā stājās spēkā jaunie elektroenerģijas sadales tarifi. Dzīvokļu īpašniekiem ar vienas fāzes pieslēgumu un patēriņu 100 kWh mēnesī rēķins palielināsies vidē no 5 līdz 7 eiro mēnesī bez pievienotās vērtības nodokļa. Tikpat liels pieaugums gaidāms arī mājokļu īpašniekiem ar vienas fāzes pieslēgumu un patēriņu 125 kWh mēnesī. Mājsaimniecībām trīs fāžu pieslēgumu rēķins palielināsies par 12 līdz 18 eiro vai vairāk bez PVN.
Pašvaldības varēs saviem iedzīvotājiem vispirms izmaksāt primāro atbalstu līdz 3000 eiro mājas jumta un logu atjaunošanai vai nomaiņai, kas tiks piešķirts visiem iedzīvotājiem, kuru īpašumus dzīvojamās mājas ir skārusi vētra. Vissmagākā situācija ir Dobeles novadā, kurā vairākiem simtiem mājsaimniecību vētra ir nodarījusi postījumus, noraujot mājām vai un citām ēkām jumtus un izsitot stiklus. Pašvaldības varēs saviem iedzīvotājiem vispirms izmaksāt primāro atbalstu mājas jumta un logu atjaunošanai vai nomaiņai. Tas tiks piešķirts visiem iedzīvotājiem, kurus īpašumus dzīvojamās mājas ir skārusi vētra. Individuālām dzīvojamām mājām vienreizējais pabalsts varētu būt tikt nodrošināts, piešķirot atbalstu līdz 3000 eiro, nepārsniedzot 20 eiro par kvadrātmetru. Savukārt daudz dzīvokļu māju dzīvokļu īpašniekiem atbalsts būtu nodrošināts 20 eiro par kvadrātmetru. Plānots, ka par attiecīgajām vadlīnijām vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija jau tuvākajās dienās aicināt lemt valdību. Papildus šīm iniciatīvām pašvaldības varēs lemt arī par lielāku atbalstu saviem iedzīvotājiem, izskatot katru gadījumu atsevišķi. Tāpat pašvaldība līdzekļus var pieprasīt to pašvaldības izdevumu kompensēšanai, kas izmaksāti atbilstoši pašvaldības saistošajiem noteikumiem dzīvojamās mājas īpašniekam vai īpašniekiem, kā arī dzīvokļu īpašniekiem dzīvojamās mājas renovācijai, lai likvidētu terora akta, avārijas, stihiskas nelaimes vai citas katastrofas sekas saskaņā ar likumu par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā. Pašvaldība pieprasījumā minētajam infrastruktūras objektam nodrošina līdzfinansējumu ne mazākā 50% apmērā. Pat laban pašvaldības apkopo informāciju un nepieciešamos līdzekļus pieprasa varam. Daugavpils valsts pilsētas pašvaldība lems par kultūras un turisma jomu pārvaldības uzlabošanu, kā arī ieviesīs jaunu cietokšņu un muzeja darba organizācijas modeli. Saskaņā ar plānotajām izmaiņām Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības iestāde vienības nams kļūs par vadošo iestādi, kas īstenos valsts un pašvaldības kultūru politiku un koordinēs kultūras norišu organizēšanu pilsētā. Iestādē tiks noteikts arī metodiskā kultūras centra status. Vienības nama paspārnē tiks apvienotas tādas pašvaldības iestādes kā kultūras pārvalde un izveidoti Latviešu un Latgaliešu kultūras centrs, Krieva kultūras centrs, Baltkrieva kultūras centrs, Poļu kultūras centrs un Ukraiņu kultūras centrs. Tas palīdzēs saglabāt un attīstīt gan Latviešu un Latgaliešu, gan mazākumu tautību kultūras. Vienības nams kļūs arī par galveno pilsētas kultūras pasākumu īstenotāju. Izmaiņas skars arī Daugavpils kultūras pili, kas kļūs par pastāvīgu Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības iestādi un apvienos divas pašreizējās struktūrvienības kultūras pili un Forštates kultūras namu, kur iestādes funkcionālo pāraudzību veiks vienības nams. Pašvaldībā plānots ieviest arī vienotu Daugavpils cietokšņu un muzeju pārvaldības modeli, tādējādi nodrošinot gan pilsētas cietokšņa apkaimes, gan pilsētas muzeju attīstību. Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības iestāde Daugavpils cietokšņu un muzeju pārvalde kļūs par vadošo pašvaldības iestādi, kas īstenos kultūras mantojuma saglabāšanas un muzeju attīstības politiku, būs atbildīga par tās ieviešanu un uzraudzību pašvaldības iestādēs, kā arī nodrošinās valsts nozīmes pilsētu būvniecības piemnekļa Daugavpils cietokšņu un priekštiltu nocietinājumu teritorijas tās aizsardzības zonas un tajā esošā kultūras mantojuma saglabāšanu un attīstību. Daugavpils cietokšņa un muzeja pārvalde pāraudzīs un koordinēs Rotko muzeja, iepriekšējais nosaukums Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs, Daugavpils tehnikas un industriālā dizaina centra inženieru arsenāls un Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzeja, tai skaitā Latgales kulinārā mantojuma centra Šmakauka darbību. Plānot stiprināt pašvaldības komunikācijas stratēģiju un darbu turisma jomā, komunikācijas nodaļas un Daugavpils pilsētas pašvaldības turisma attīstības un informācijas aģentūru vietā, izveidojot sabiedrisko attiecību un turisma departamentu. Izmaiņas stāsies spēkā no 2023. Gada 1. Oktobra. Uz jauno iestāžu Latviešu un Latgaliešu kultūras centra, Ukraiņu kultūras centra, Daugavpils kultūras pils un Daugavpils cietokšņu un muzeju pārvaldes vadītāji amatiem tiks izsludināti konkursi. Vētra, kas pāršalca Latviju, ir sagādājusi daudz nepatikšanu valsts iedzīvotājiem. Šodien daudzi no mums vēl joprojām uzskaita vētras radītos zaudējumus. Taču jau tagad ir skaidrs, ka viņu māju, vasarnīcu un kustamās mantas remontam būs nepieciešama liela līdzekļi. Šajā sakarā Augšdaugavas novada pašvaldība aicina iedzīvotājus vērsties pašvaldībā ar iesniegumiem, lai noteiktu vētras radītās sekas un aprēķinātu zaudējumus. Pieteikumus var sūtīt elektroniski savā pagasta pārvaldē vai novada pašvaldībā. Dokumentus var iesniegt arī personīgi. Iesniegumā jānorāda
personas vārds, uzvārds, adrese, tālruņa numurs, e-pasta adrese, deklarētā dzīvesvieta, nekustamā īpašuma atrašanās vieta un adrese, kopsavilkums par īpašumam nodarītajiem zaudējumiem, nepieciešamā pamata palīdzība materiāli, ieraksts par zaudējumiem, kas prasa remontu, labošanu vai nomaiņu. Obligāti jāiesniedz vētras postījuma fotodokumentācija. Pieteikums var iesniegt arī vasarnīcu īpašnieki, tai skaitā Daugavpils iedzīvotāji, kuriem īpašums atrodas ārpus novada teritorijas. Kā zināms, visvairāk cieta vasarnīcu kooperatīvi celtnieks, Daugava, Laucese, Mičurienis un citi.